Re, viss ēters ir te! Valdība ir panākusi vienošanos atjaunot ministru kabineta komitejas. Tas būs politisks formāts, ar kuru palīdzību valdības locekļi plāno efektīvāk pieņemt lēmumus. Šajās tematiskajās komitejās augstākajā līmenī tiks koordinēti un risināti dažādi starpnozaru jautājumi, pirmā no tām plānota iekšlietu jomā. Apmēram divu nedēļu laikā mēs noformulēsim un arī savā ministrijas iekšienē jau nāksim ar uzdevumu plānu, kas ir jāveic. Es pieņemu, ka februārī sasauksim pirmo komiteju, lai varētu iepazīstināt ar redzējumu, ar darbu uzdevumu un ar grafiku un ar mūsu redzējumu, kā ātrāk to var sasniegt. Pēc ministru kabineta šīs dienas sēdes komitejas nepieciešamību pamatoja premjers Krišjāns Kariņš. Viņš uzsvēra tieši iekšlietu jomā ir vairākas problēmas, kuru risinājumiem nepieciešama starpnozaru sadarbība. Piemēram, Baltkrievijas hibrīdkarš, Krievijas izvērstais karš Ukrainā, kā arī tādi apdraudējumi, ko izraisa dabas stihijas, īpaši izceļot plūdus Jēkabpilī.